No. Ну так, хоп. Тратинец, эстрада. Laura Stante mums šogad novēl. Nu tad aši. Tā, kamēr vēl atkal nav saplīst. Kas tad tas? Mīļie bērni, es tā saprotu, ka jūs man neatbildēsiet. Vai tev ēst ir ko? Kopš Šengens līguma ieturos varam brīvi šķērsot Eiropu no Daugavpils līdz Lisabonai. Labvakar. Sveiki, sveiki. Tu visu laiku esi melojusi. Būs labi, mēģinājumi patiks. Kristap, atnes šaufeli.